Re! Viss ēters ir te! Šonakt strauji ceļoties ūdens līmenim Ogres upē aplūda mājas Ogres gala pagastā un tika evakuēti cilvēki. Arī operatīvajiem dienestiem šī nakts bija spraiga, glābjot cilvēkus no plūdu draudiem. Principā trijos man zvanīja patruļdienests, ziņoja, un ziņa no elektroniskā mērla atnāca 3:36. Tas nozīmē, ka līmenis izkustās, tā kā paceļās līmenis, tad brauc viņu skatās arī realitātē, kāds viņš ir. Tā šis rīts iesākās Ogres nota pašvaldības policijas pārstāvim Valērijam Vasiļonakam, kas operatīvi reaģēja uz situāciju, devās uz mazdārziņu teritoriju Ogres gala pagastā. Nu, tikko, kad es atbraucu ar tiem trijiem, ja, tad ūdens sākas pa šī te ielā, uz tām ielām sāka parādīties. Ja, un tad šīs te mājas, tā vat māja, kas ir pašā galā, pirmā, tā bija, kas tika izdzīta mašīna ārā. Tad no tām ielām visām, nu, principā visām šitien stāvēja mašīnas, kas tika dzītas ārā. Tad tas ūdens strauji, diezgan strauji, principā kaut kādās 30 minūtēs viņš jau bija šitien te, šitā ielē vairs nebija izbraucam. Jā, nu, principā kaut kur te līdz zālītē, jo tas ūdens te bija, viņa caurbraucama vairs nebija. Ap 5:00 plūdu skartajā teritorijā ieradās arī glābēja ar laivām. Evakuēta tika kāda ģimene ar bērniem, kas drīz vien pēc tam atgriezās dzīves vietā. Hidrotērpos viņi staigāja pa mājām, pārbaudīja visas mājas ar lukturīšiem, vai kādā mājā vēl kāds nav palicis un vai nevajag evakuēt. Pašvaldības policijas pārstāvis norāda, iedzīvotājiem aplūda mājas, pagalmi, kā arī sadzīve. Nu, tas ūdens bija, principā, ja brauc pa kalnu lejā, tad tur, kur tas elektrības stakas, skapis un kaut kādi metri, divi no elektrības skapi, tur viss bija ūdenī. Cīnoties ar plūdu sakām, sastopa mogrēnieti Juri. Arī viņu naktī ap 4:00 uzmodināja policija. Nu, lai aizdzen mašīnas. Mašīnas aizdzinām un skatījāmies, kas notiks. Nu, un tad tas ledus apstājās, gāja ātri, viss ledus tad apstājās un mirkli uzreiz viss sāk plūst ūdens gāsties iekšā pa visām malām. Bet pašiem veselības ziņā? Nē, viss normāli. Mēs otrā stāvā bija tā kā, nu, tas, kad ūdens nav, tagad sūkums viss aizpildē, nu, atslēgts. Palikusi tik elektrība, pārējais nekas nestrādā. Nu. Dzīvosies šeit vai kaut ko domāsiet? Nē, jādomā jau, tas jau nu, katru gadu baidīties. Savukārt Jura kaimiņiene Ludmala gan ar auto šobrīd līdz mājām netiek. Nu, es nevaru braukt pie mājām. Nevaru. Ledus priekšā, kā saka, ja? Jā. Kā jūs ārā tikāt? Ārā, nu, par kaimiņiem. Pa kaimiņu cētu, ja? Jā, pa kaimiņu cētu, jā. Pašvaldības policijas pārstāvis norāda, ka situācija uzlabojusies ap 8:00 no rīta un arī šobrīd vērtējuma kā stabila. No 8:03 līmenis sāka kristies, devāmies tuvāk upei, lai saprastu, tad bija redzams, kad visi vižņi ir izkustējušies un lielā plūsmā dodās projām. Šobrīd ledus sastrēgums Ogres upē veidojās šeit centrā pie Loka tilta, kur tālāk ir arī Ogres upes ietaka Daugavā. Un kā norāda atbildīgie dienesti, šobrīd svarīgi ir, lai ledus izkustētos un veiksmīgi arī plūst uz Daugavu, tādajādi mazinot plūdu draudus. Nekā tādu īpašu plūdu draudu nav, jo ūdens iet Daugavā arī ledus pamazām izies. Bet tas līmenis šobrīd ir tā kā šeit normalizējies? Šobrīd ir normalizējies, jā, tikai ir, ledus ir iznests krastā, bet ūdens viss aiziet kārtīgi. Labi, sarunājuši. Pašvaldības policija turpina monitorēt teritoriju pie Ogres upes un aicina iedzīvotājus plūdu draudu gadījumā rīkoties atbildīgi un nepieciešamības gadījumā evakuēties. Es uzskatu, ka tas ir neapdomāta rīcība, ja māja, piemēram, ir ūdenī, bet jūs gribat palikt viņā, tad tas jebkurā laikā var. Tas ūdens būs tā, kad vairs nepaspēs tas glābējs atnākt līdz viņai un izglābt. Tāpēc labāk reaģēt iepriekš jau. Dace Siliņa, Artis Super RTV.